Jau pašlaik tiesu praksē nosacītā brīvības atņemšana tiek piemērota komplektā ar probācijas pasākumiem, piemēram, ārstēšanos no atkarībām, izglītošanos vai resocializācijas programmām, lai atturētos no jauniem pārkāpumiem. Tādēļ Tieslietu ministrijas reformas soda būtību lielos vilcienos nemainīs. Tiesa, tāpat kā līdz šim, noteiktos gadījumos pārkāpējam reāls brīvības atņemšanas vietā varēs piespriest atrašanos probācijas uzraudzībā uz noteiktu termiņu. Galvenais iemesls šai reformai – atteikšanās no jēdziena nosacīts sots, kas sabiedrībai rada iespaidu, ka sots ir neīsts. Un tāpēc tādai tiesiskai skaidrībai ir būtiski, lai arī likumā, šis te savā ziņā varbūt uz doto brīdi jau maldinošs priekšstats nepastāvētu. Bet ir dažas būtiskas nianses, kādēļ šīs izmaiņas nav tikai terminoloģiskas. Būtiskākais, kā mainīsies atlikušā soda izciešana, ja pārkāpējs soda laikā neievēro probācijas noteikumus. Piemēram, ja pārkāpējiem piemērots nosacītais sots, teiksim, uz 2 gadiem, un viņš pusotru gadu ir pildījis visus soda nosacījumus, bet pēdējā pusgadā veic kādu pārkāpumu, tad viņam jādodas cietumā un jāizcieš viss piespriestais 2 gadu cietumsots. Savukārt, probācijas soda gadījumā, ja ir līdzīga situācija, tad jāizcieš būtu tikai atlikušie 6 mēneši. Šādus grozījumus Tieslietu ministrija bija sagatavojusi jau šī gada jūlijā, bet pēdējā brīdī tos atsauca no valdības darba kārtības, saņemot ekspertu kritiku. Piemēram, Saeimas juridiskās komisijas priekšsēdētājs Andrejs Judins toreiz pauda bažas tieši par atlikušā soda izciešanas kārtību pārkāpumu gadījumā, kā arī par to, ka dzērāja šoferi, kuri avārijās nogalinājuši cilvēkus, pēc šādas reformas cietumsoda vietā varētu tikt cauri ar probācijas uzraudzību. Tāpēc esmu tāds bažīgs, piesardzīgs. Tie, kas kritizē nosacīt notiesāšanu, viņi grib, lai būtu reāla brīvības atņemšana, un ir vēl maigāks risinājums. Tieslietu ministrijas jaunajā sodu reformas projektā šīs šaubīgās vietas nav labotas. Projekts ir identisks vasarā virzītajam. Aizvadīto mēnešu laikā ministrija vienojusies ar Saeimas juridisko komisiju, ka valdība vēlreiz virzīs tieši tādu pat sodu reformu projektu, bet nepieciešamos uzlabojumus un precizējumus veiks Saeimas deputāti, lemjot par konkrētajiem likuma grozījumiem. Ģirds Zvirbulis, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.